Nu, ko, draugi, esiet sveicināti, prieks jūs visus redzēt, praviešus meklējot, ja? Nav daudz to, kuriem tie pravieši tā ietu pie sirds un kuri gribētu tos atrast, bet lai vai kā, draugi, mēs iesāksim ar lūkšanu. Debes Tēvs, mēs pateicamies par Tavu vadību mūsu dzīvē. Pateicamies Tev arī par šo vakaru, kurā atkal varam pulcēties kopā un ieklausīties Tavos vārdos. Un tādā veidā katrs mēģināt saprast to, ko Tu mums šajā pasaulē, caur dažādiem cilvēkiem, tajā skaitā caur praviešiem, vēlies pasacīt. Mēs lūdzam, kungs, ka Tu pats esi klātesošs šajā vakarā un ka Tavs gars patiešām atdara mūsu sirdis un mūsu prātus. Caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu mūsu kungu. Āmen. Nu, ko, draugi, esmu iecerējis palasīt jums priekšā Bībeli. Cik savādi, vai ne? Proti, sākuma daļā gribu patiešām ļaut pašai Bībelei runāt par šo tēmu. Un, protams, kādā brīdī arī gribu pielikt klāt pats savus pārdomus vai savus komentārus. Bet iesākt es gribu ar kādu atziņu, kuru savulaik formulēja gudrais un viedais Salamans, ko mēs varam izlasīt Salamana pamācību grāmatas 29. Nodaļā, kur vecais tulkojums mums ierastais saka šādi: kur nav atklāsmes, tur tauta kļūst mežonīga un nevaldāma. Jeb jaunais tulkojums saka: ja pravieši klusē, tauta izlut. Ja? Tātad ir nepieciešami pravieši, lai mēs nebūtu galīgi izlutuši, lai mēs nekļūtu mežonīgi un nevaldāmi, ir nepieciešama pravietiskā balss, droši vien jau katrā tautā un katrā laikmetā. Beigās arī apustuls Pēteris, otrajā vēstulē, pirmajā nodaļā mēs lasām, viņš saka: nevis izgudrotiem stāstiem sekodami, bet kā viņa varenības acu liecinieki mēs jums atklājām mūsu kunga Jēzus Kristus spēku un atnākšanu. Kad viņš no Dieva Tēva saņēma godu un slavu, varenās godības balss atskanēja pavēstīdama viņam: šis ir mans mīļotais dēls, uz ko man labs prāts. Šo balsi mēs dzirdējām no debesīm atskanam, kad kopā ar viņu bijām uz svētā kalna. Turklāt mums ir praviešu vārds, kas ir vēl stiprāks, un jūs darāt labi, tam pievēršoties kā degošai lāpai krēslainā vietā, līdz kamēr uzausīs diena un rīta zvaigzne uzliegs jūsu sirdīs. Vispirms jums jāsaprot, ka neviens rakstu pravietojums nav patvaļīgi skaidrojams, jo ne jau pēc cilvēka gribas pravietojumu tika pasludināti, bet tos runāja svētā gara vadīti Dieva cilvēki. Un pievērsīsim uzmanību, Pēteris saka, ir labi, ka mēs pievēršamies pravietojumiem, un viņš to salīdzina ar degošu lāpu krēslainā vietā. Un viņš saka, praviešu vārdi tātad izgaismo. Tie izgaismo dzīvi, tie izgaismo to krēslu, kurā mēs atrodamies, kamēr mēs esam krēslā, tā degošā lāpa ir tā, kas ļauj mums vēl kaut ko redzēt. Jā, pienāks diena, kad uzliegs rīta zvaigzne mūsu sirdīs, uzausīs diena, mums viss būs skaidrs, mēs visu redzēsim, mums nebūs nekas jāskaidro, mēs visu sapratīsim, piedzīvosim, mums būs pilnīga skaidrība par lietām, pilnīga pārliecība. Bet kamēr nav, ir svarīga šī lāpa, kura mums varētu sacīt tā iet pa priekšu, un mēs varam šīs lāpas gaismā vismaz kaut ko
šajā krēslenajā pasaulē redzēt. Tātad patiešām praviešu balss ir ļoti būtiska. To jau mēs ieraugam no šiem diviem Bībeles pantiem. Bez pravietiskās balss mēs nīkuļojam, mēs nīkstam, mēs dzīvojam krēslā, tumsā, mums kļūst aizvien grūtāk redzēt, mums kļūst aizvien grūtāk orientēties. Pravieši mums ir nepieciešami. Pāvils pirmajā vēstulē korintiešiem ļoti skaidri saka, tā nu paliek ticība, cerība, mīlestība, šīs trīs, bet lielākā no tām ir mīlestība. Dzenieties pēc mīlestības. Dedzīgi tiecieties pēc gara dāvanām, jo sevišķi, lai jūs spētu pravietot. Kas pravieto, tas runā cilvēkiem, lai viņus celtu, mudinātu un mierinātu. Pāvils mums aicina, viņš aicina, es domāju, šajā vēstulē ne tikai specifiski vienas konkrētas draudzes, kristīgus cilvēkus, bet es domāju, tā ir tāda vispārīga uzruna, tāds vispārīgs aicinājums pravietot. Tas būtu tā, ka arī mēs katrs pats to varētu sadzirdēt, ka Pāvils mani aicina pravietot. Viņš aicina tiekties pēc dažādām dāvanām un sevišķi pravietot. Un te mēs redzam jau vienu sākotnēju ļoti svarīgu iezīmi. Mēs vēlāk mazliet parunāsim, ko tad nozīmē pravietot, ko nozīmē pravieši, kas ir viņu kvalitātes un atšķirības zīmes. Bet šeit mēs redzam jau ļoti skaidru un konkrētu uzstādījumu, kas pravieto, tas runā cilvēkiem, lai viņus celtu, mudinātu un mierinātu. Paturēsim vērā. Celt, mudināt un mierināt. Viss jau būtu skaisti. Mēs zinām, cik tas ir svarīgi, mēs dzirdam aicinājumu, kļūt mums pašiem par praviešiem, būtu jauki būt par tādu degošu lāpu šīs pasaules tumsā, sajust sevi kā tādu, kas nes gaismu cilvēkiem, ir viena problēma. Pēters pabeidz savu sacīto par degošo lāpu un svētā gara vadītiem dievu cilvēkiem, Viņš turpina tās pašas otrās vēstules otrajā nodaļā. Arī viltus pravieši ir bijuši Dieva tautā. Un tāpat arī starp jums būs viltus skolotāji, kas nemanāmi aizsāks postošus novirzienus, kas ved pazušanā un nolieks valdnieku, kas viņus izpirds. Šai gadījumā Kristu. Tā viņi tuvinās sev drīzu pazušanu. Daudzi sekos viņu izlaidībai, un viņu dēļ patiesības ceļš būs zaimots. Alkatības dzīti ar viltīgām runām viņi jūs izmantos savā labā. Tātad, kā jau parasti šajā dzīvē, viss nav tik skaisti, Un vienkārši izrādās ir jāsastopas arī ar viltojumiem, arī šajā ziņā. Būs viltus skolotāji, viltus pravieši ir bijuši. Interesanti, varbūt tāda pavisam tikai nianses, bet Pēters nesaka, viltus pravieši ir bijuši un tādi viltus pravieši arī būs, bet viņš... Domājot par nākotni, izvēlas citu vārdu, nevis pravieši, bet skolotāji. Vai viņam kaut kas ir padomā, kāpēc viņš nelieto vairs vārdu pravieši, bet saka skolotāji? Nu, to mēs varam tikai minēt. Man ir nelielas tādas aizdomas, ka gluži par praviešiem tādā vecās derības nozīmē, jaunajā derībā mēs īsti runāt vairs nevaram.
un mēs to varbūt arī mazliet vēlāk redzēsim. Bet katrā ziņā tie viltus, kas par tādiem uzmetīsies un gribēs uzmesties par praviešiem un skolotājiem, viņi nolieks valdnieku. Viņu tas sacītais un viņu tas izdzīvotais būs kaut kādā veidā tāds, kas būs pretējis Kristus būtībai. Un Pēters to sauc par izlaidību. Es nedomāju, ka viņš šeit domā kaut kādu morāla veidu izlaidību, kaut kādu tādu, kā mēs esam pieraduši par to spriest par šo vārdu. Es domāju, viņam tā atkrišana no Kristus būtības ir izlaidība. Un šie cilvēki savas runas izmantos savā labā. Viņi runās uz cilvēkiem, viņi stāstīs visādas lietas, bet viņi jūs izmantos savā labā. Un atkal te Pēters mums iedod mazliet tādu filtriņu, ar kuru mēs varam skatīties un mēģināt saprast, kas ir kas. Bet mēģināsim tad saprast, kas bija pravieši, kas bija viņu kalpošana, kas bija šīs kalpošanas būtība, kur mēs varam runāt par praviešiem un kurā brīdī mēs vairs nevaram runāt par praviešiem un kā mēs to, kas ir rakstīts Bībelē šajā ziņā, kā mēs to varam pielietot un saprast šodien. Pravietis Jeremija, viens no lielajiem Bībeles praviešiem, otrajā nodaļā apraksta ļoti bēdīgu stāvokli savā laikā, savā tautā. Un šo stāvokli, šo bēdīgo stāvokli viņš raksturo, tātad Jeremijas otrā nodaļa, 8. Pantā šādi. Priesteri nevaicāja, kur ir kungs? Bauslības zinātāji mani nepazina. Tautas gani atkāpās no manis, un pravieši pravietoja bālu, staigāja pakaļ tam, kas neko nedod. Un šie pravieši vārdi, nu, patiesībā sacīti no Dievu personas, bet šie pravieši vārdi mums parāda kaut ko mazliet vairāk nekā tikai pravietisko kalpošanu. Tie parāda, ka vecajā derībā bija trīskārša kalpošana. No Dievu puses, ja tā varētu sacīt, tas veids, kā Dievs bija klātesošs izredzētā tautā, tas izpaudās caur trejādu kalpošanu. Tie bija priesteri, kur uzdevums bija aizlūgt, lūgt, būt par vidutājiem, būt par samierinātājiem, par grēku izlīdzinātājiem starp izredzēto tautu un Dievu, priesteriskā kalpošana. Tie bija, kā šeit Jeremija raksturo, gani, tie bija vadītāji, tas bija ķēniņš, tā bija valdnieka institūcija, ķēnišķā kalpošana, cilvēki, kuri vada tautu, kuri rūpējas par tautu, kuri gādā par savu tautu. Un tie bija pravieši. Pravieši kā tie, kuri ik pa brīdim uzrunā tautu, sapurina tautu, kas darbojas kā tāda tautas sirdsapziņa. Trīskāršā kalpošana. Un trīskāršās kalpošanas būtība ir pats Dievs. Šajā trejādajā kalpošanā bija jāatklājas tam saturam, kas bija Dievs pats. To Jeremija ļoti tā skaidri, retoriski parāda. Priesteri nevaicāja, kur ir kungs. Visa šīs kalpošanas būtība ir nemitīgi vaicāt sev. Vai šeit ir Dievs? Vai tajā, ko mēs daram? Vai tajā, kā mēs dzīvojam? Vai tajā, kā mēs kopā viens ar otru esam,
kur ir kungs? Vai šeit ir Dievs? Tā ir kalpošanas būtība. Lai cik viņa būtu sadalīta, trejāda, pieckāša, vienkārša, vienalga, kalpošanas būtība ir Dievs pats. Dieva. Dievs ir saturs. Un šajā kalpošanā tad ir jāatklājas Dievam, viņa būtībai, viņa vārdam, viņa gribai. Kalpošanā tam ir jāatklājas, tam ir jātop redzamam. Tāpēc jau tā ir, tāpēc jau tas ir veids, kā Dievs ir klātesošs izredzētajā tautā. Un Jeremija saka, sabrukusi. Sabrukusi visu šitā lieta. Pazudis Dievs. Pazudusi Dievu klātbūtni. Trejādā kalpošana aizgājis pa pieskari. Priesteri nevaicā vairs, kur ir kungs. Gani atkāpjas no manis, pravieši pravieto sazinko, tikai ne Dievu. Un te mēs tātad saprotam atkal ļoti būtisku momentu. Garīgās kalpošanas saturs ir Dievs, un garīgajā kalpošanā ir jāatklājas paša Dieva būtībai. Ja konkrēti par pravietošanu, tad 5. Mūzes grāmatā ļoti skaidri tas tiek izteikts, kad Mūzes jau ir gana vecs, un Mūzes tiek uzskatīts tātad, tiek uzskatīts par visas tautas vadītāju un pravieti, bet viņš ir vecs un skaidrs, ka ilgi vairs nebūs viņu vidū, un Dievs tautai dod apsolījumu. 5. Mūzes grāmatas 18. Nodaļa. No viņu brāļiem es tiem iecelšu tādu pravieti kā tu. Es likšu tam mutē savus vārdus. Un tas viņiem teiks visu, ko es viņam pavēlēšu. Pravietis runā Dieva vārdus. Pravietis pauž to, ko paustu Dievs. Bet nu Dievs tādā eksplicītā veidā atklāties nevar, tad Dievs lūk izraugās konkrētu cilvēku, kuram viņš mutē liek savus vārdus un tiek pausta paša Dieva griba. Dieva vārds, citiem vārdiem, Dieva vārdi. Pravietis pauž Dieva vārdu, ne vairāk, ne mazāk. Skaisti. Paldies, ar to arī šovakar beidzam. Mums ir skaidrs, kas ir praviešu uzdevums, kas ir praviešu kalpošana, pravietis iemieso Dieva būtību, pravietis runā Dieva vārdus. Ak tā, viltus praviešu. Kā tad tagad, lai nu, viens runā, un otrs runā, un trešais runā, kurš no viņiem ir pravietis? Kas varētu būt līnija? Kur mēs varētu sacīt, tas ir Dieva vārds, tas nav Dieva vārds? Tā ir Dieva griba? Nē, tā nav Dieva griba. Kā mēs varam, kas ir kvalitātes kritērijs? Kā mēs varētu novērtēt vienu cilvēku, kurš saka, es esmu pravietis, vai kurš taisās par pravieti, vai kurš nu tā, pieticīgi ļauj sevi saukt par pravieti? Ja? Kā lai mēs novērtējam, kurš ir kurš? Tāpat 5. Mūzes grāmata dod arī ļoti skaidru definīciju vai ļoti skaidru kritēriju. Kad tu savā sirdī teiksi, kā lai mēs pazīstam to, ko kungs nav runājis? Kā lai atpazīstam? Kā lai nošķiram? Ja kāds pravietis būs runājis kunga vārdā, un tā nebūs noticis, tad kungs to nav sacījis. Šis pravietis to ir sacījis augstprātībā, nebīstieties viņu. Tātad, ja kāds cilvēks saka, Dievs man teica tā un tā, būs tas un tas, un tas nenotiek, un tas nepiepildās, skaidrs, meli. Kaut ko cilvēks sadomājies savā galvā, tas nav noticies. Tātad, pravietojuma piepildījums ir
kritērijs. Un vecajā derībā mēs redzam ļoti daudzas epizodes, ļoti daudzus dažādus stāstus, dažādās Bībeles grāmatās, tiešām daudzus. Visi tie, kuriem ir ļoti interesējis, viņi ir pētījuši un skatījušies un uzskaitījuši visus iespējamos pravietojumus un piepildījumus un cik precīzi tie un tā tālāk. Tur ir daudz vietas, kur patiešām pravietojumi piepildās. Mēs varētu tad sacīt tā, nu lūk, mums ir viens tāds kritērijs, ja kāds kaut ko runā, nereti par nākotni, ļoti bieži pravieši, jau runā tādā nākotnes perspektīvā. Viņi atrodas kaut kādā konkrētā situācijā, viņi skatās uz to, kas notiek, un viņi saka, klau, draugi, nu ja šitā te lietas turpināsies, tad tur, tad tas beigsies ar to un to. Un pienāk tas laiks, tā robeža, un tur nekas nenotiek. Un mēs sakām, nu, kas tad tie pa pravieši? Tātad nākotnes piepildījums. Ja kāds ir spējis pateikt nākotni, tas ir kritērijs. Bet redziet, draugi, ar to nākotni nav tik vienkārši. Dievam nemaz pašam nepatīk, ka cilvēki ir pārņemti ar nākotni, lai cik tas nebūtu jocīgi. Tajā pašā 5. Mozes grāmatas 18. Nodaļā ir teikts tā, lai starp jums neatrodas neviens, kas sadedzina savu dēlu vai meitu ugunī, nu tur tā bija toreiz tā praksa, diemžēl, vai kas pareģo zīlē, bur, pesteļo, vārdo, izsauc garus, ir zintnieks vai miršo iztaujātājs. Tev, kungs, tavs dievs, nav tā ļāvis. Tātad no vienas puses atkal Dievam nepatīk, ka cilvēki mēģina ieskatīties nākotnē, ka viņi mēģina paredzēt kaut kādas lietas, ka ir kaut kādi cilvēki, kuri saka, ziniet, nu pēc tur 10 gadiem notiks tas, vai tu aizēji pie kādu, un viņš skatās tavā plaukstā un saka, nu tad pēc 5 gadiem tu aprecēsies ar blondīni, un tev būs šis, un tev būs tas, vai tavs bizness tur iestā un šā. Dievam izrādās tas nepatīk. Un nepatīk, mēs apmēram to nojaušam un esam jau droši vien kādreiz par to runājuši vai lasījuši vai dzirdējuši. Dievs vēlas, lai mēs uzticamies viņam. Lai mēs nevis mēģinām kaut kā mehāniski paredzēt nākamās lietas un tad justies tā, ka mēs paši kontrolējam un spējam ar visu tik galā, bet Dievs vēlas, lai mēs uzticamies viņam dienu dienā. Tas, protams, nav saistīts ar laika prognozi. Tas nav tā, ka mēs nedrīkstam laika ziņas skatīties, kur kādi prognozē laika modeļus un tagad saka, nu, nākamā nedēļa būs mīnus 15 grādi vai nedēļas nogalē. Ne tādās sīkās lietās. Runa ir par cilvēka dzīvi, par cilvēka likteni, par to, kas ir mūsu dzīve. Dievs saka savu dzīvi, Tev būtu jāuztic man, nevis jāiet pie kaut kādiem, jāklausās kaut kādi, kas tur kaut ko pareģo un stāst, un tad tur jāmēģina tā dzīve veidot tā, lai kaut kā es tiktu tur apkārt vai pāri tam, kas nu tur tiek sacīts. It kā tāda drusiņ pretrunīga šobrīd ir tā informācija. No vienas puses nākotnes pravietojuma piepildījums ir kā reizi kritērijs tam, vai attiecīgais cilvēks ir pravietis vai nē. No otras puses tādus vienkārši nākotnes paredzētājus Dievs nemaz negrib redzēt savus izredzētās tautas vidū. Bet jāsaka tā, paldies viņam, viņš nav mūs atstājis neziņā šajā jautājumā. Viņš mums iedod vēl vienu kritēriju. Tā pati 5. Mozes grāmata, 13. Nodaļa. Ievērojiet un pildiet visu, ko es jums pavēlu. Nepielieciet neko klāt un neņemiet neko nost. Ja pie jums rodas pravietis vai sapņu sapņotājs
un rāda jums zīmi vai brīnumu, un notiek tā zīme vai brīnums. Tātad izpildās pirmais kritērijs, notiek lietas, īstenojas. Bet viņš saka, sekosim citiem dieviem, ko jūs nepazīstat, un kalposim tiem, tad neklausi tam pravietim vai sapņu sapņotājiem. Ja nāk pravietis, kurš stāsta lietas un viņas piepildās, bet vienlaikus viņš saka, kalposim citiem dieviem, sekosim citiem dieviem, tad šis izrādās ir svarīgākais kritērijs. Dievs saka, štruns pa nākotni, štruns pa piepildījumiem, štruns pa precizitāti. Tas nav svarīgākais kritērijs. Tas ir kritērijs, bet tas nav svarīgākais, tas ir otšķirīgi. Ja kāds jūs grib caur savu runāšanu, sludināšanu, pravietošanu, brīnumiem, precīzām norādēm, viņš grib jūs pārliecināt un beigās saka, nu tad sekosim citiem dieviem. Šis ir tas, kam jādara jūs uzmanīgu. Ne nākotnes notikuma pareģošanas precizitāte, bet uzticība Dieva būtībai ir svarīgākais praviešu kritērijs. Uzticība Dieva būtībai. Zīme, brīnumi, piepildījumi ir pavisam otršķirīga lieta. Uzticība Dieva būtībai. Un tas ir tas, par ko pārdzīvo pravieši vecajā derībā. Tieši par to, ka zūd uzticība Dieva būtībai. Pravietis Miha, trešajā nodaļā, raksta par tautu, atkal par situāciju savā laikā. Tās vadoņi par kukuli iztiesā, tās priesteri par maksu māca, tās pravieši par sudrabu pareģo. Turklāt vēl atsaucas uz kungu. Gluži kā par mūsdienām, ne? Vadoņi par kukuli iztiesā, priesteri par maksu māca, pravieši par sudrabu pareģo. Sabrukusi. Atkal šī trejādā kalpošana šķiet ir sabrukusi. Ne vadoņi, ne priesteri, ne pravieši vairs nedara to, kas ir jādara. Viņu kalpošanā nav vairs Dieva klātbūtnes. Dieva būtība ir pazaudēta. Tāds ir Mihas secinājums. Pravietis Hozeja. Desmitajā nodaļā mazliet precizē vai apraksta, nu kā tad izskatās tas, kā reāli dzīvē izskatās tas, ka Dieva klātbūtne ir pazaudēta. Viņš pravietis Hozeja mudina, sējiet taisnību, ievāciet žēlastību, plēsiet sev jaunu plēsumu, laiks meklēt kungu, tātad viņš bija pazudis, ir laiks meklēt kungu, lai viņš nāk un liek līt taisnības lietum pār jums. Jūs arāt ļaunu un novācāt netaisnību. Lūk, kā izskatās, ka Dieva nav. Lūk, kā izskatās, ka Dieva būtība ir pazudusi no tautas vidus. Ļaunais tiek arts, netaisnība tiek novākta, kungs ir pazudis. Hozeja saka, jāsāk meklēt atkal. Jāsāk meklēt Dievs. Jāsēj taisnība, jāievāc žēlastība. Miha, pravietis Miha, sestajā nodaļā. Kā lai tiek atpakaļ? Dievs pazudis. Viņa būtība pazaudēta, viss ir sabrucis, kalpošanā vairs nekas nav redzams. Kā lai atgriežās atpakaļ? Kas ir ceļš, pa kuru atgriezties atpakaļ pie Dieva?
Ar ko lai nāku kunga priekšā? Kā man zemoties augstajam dievam? Vai man nākt ar sadedzināmiem upuriem, ar gadu veciem teļiem? Vai kungam patiksies 1000 aunu un 10 000 eļas straumju? Vai man pirmdzimtais jādod par savu pārkāpumu, manas miesas auglis par manas dvēseles grēku? Viņš tev ir teicis, cilvēk, kas ir labs, ko kungs no tevis prasa. Spriest taisnu tiesu, mīlēt žēlastību, pazemībā staigāt ar Dievu. Lūk atgriešanās ceļš. Lūk ceļš, kas ved atpakaļ pie Dieva, Dieva tūmā ceļš, kas Dievam patīk. Spriest taisnu tiesu, tātad būt taisnīgam, mīlēt žēlastību, pazemībā staigāt ar Dievu. Jēzus jaunajā derībā šad un tad interpretē, skaidro vecās derības notikumus. Tai skaitā dažkārt piemin arī praviešus, pravietisko kalpošanu. Un mēs zinām, Jēzus bija tāds, kurš nereti izaicināja savus klausītājus. Un Lūkas evaņģēlija 4. Nodaļa mums rāda vien tādu epizodi. Jēzus ir sinagogā, lūgts runāt, lūgts sacīt uzrunu. Un citu starpā Jēzus vienā brīdī saka, patiesi, es jums saku, daudz atraitņu bija Izraēlā Ēlijas dienās, kad debesis tika aizslēgtas 3 gadus un 6 mēnešus, tā ka liels bats nāca pār visu zemi. Toreiz Ēlija, un atcerēsimies, Ēlija nu jau jaunās derības laikā ir pravietiskās kalpošanas simbols. Ja Mozus ir bauslības simbols, tad Ēlija ir pravietiskās kalpošanas simbols. Toreiz Ēlija tika sūtīts ne pie vienas citas, kā vien pie atraitnes Sareptā, Sidonijā. Un daudz spitālīgo bija Izraēlā pravieša Ēlīšas laikā, bet neviens no tiem netika šķīstīts, kā vien sīrietis Nāmāns. Jēzus atgādina divus faktus no izredzētās tautas dzīves. Bija laiks, kad lūk tur bija bats un sausums, Ēliju Dievs sūtīja pie kādas atraitnes. Lūk, bija laiks, kad bija daudz spitālīgo, Dievs sūtīja Ēlīšu un tika šķīstīts sīrietis Nāmans. To dzirdēdami, visi sinagogā kļuva dusmu pilni. Pielēkuši kājās, tie izdzina viņu ārā no pilsētas līdz kalna malai, uz kura pilsēta bija celta, lai nogrūstu viņu lejā. Kas tas ir? Kas tas bija tikko? Jēzus neko nepateica. Viņš tikai atgādināja divus faktus no tautas dzīves. Kāpēc šie divi fakti tā satricināja klātesošos, ka viņi bija dusmu pilni, izzina Jēzu ārā no sinagogas, gatavi viņi bija nogalināt. Kāpēc? Tāpēc, ka tajā brīdī Jēzus tā izskatās, aizskāra svētāko izjūtu izraeliešos. Jēzus tajā brīdī šķiet zaimoja svētumu, proti, ekskluzivitātes izjūtu. Mēs esam Dieva izredzētie. Mēs esam ekskluzīvie Dieva bērni. Un Jēzus, atgādinādams šos divus faktus, ka, ziniet, draugi, jūs tur toreiz bijāt, jā, Dieva bērni un ekskluzīvi, bet
Nes kāpēc Dievs tos praviešus sūtīja tur pie vienas atraitnes, kas nebija izrēliete? Viņš šķīstīja vienu spitālīgo, kas nebija izrēlietis? Vai tas jums neko nepasaka? Apmēram tāds varētu būt šis Jēzus stāstītais. Un tie tur sacepās un paliek dusmu pilni, un viņi nevar to paciest, viņi nevar to panest, ka Jēzus paplašina šīs robežas, ka Jēzus izaicina šo ekskluzivitāti, viņš apšauba šo ekskluzivitāti. Viņš saka, draugi, Dievs skatās tālāk un vairāk un plašāk. Un tas, ko mēs redzam evaņģēlijos, ko Jēzus dara, viņš paplašina robežas. Viņš ignorē, viņš atsakās ievērot laika gaitā ļoti rūpīgi uzbūvēto un ļoti rūpīgi sargāto to ekskluzivitātes, to hierarhisko sistēmu, to sabiedrību veidojošo struktūru, kur bez maz vai tā kā Indijā, kur katram ir sava vieta. Ja, mēs apmēram, nu, vismaz tādā stereotipu līmenī, mēs zinām Indijas kastu sistēmu, kurā nu, nav variantu. Tu tur, ja tu esi piedzimis tajā kastītē, tajā lodziņā, tajā schēmiņā, tu visu mūžu nodzīvo. Tur nav iespēju. Ja tu gribi pārvietoties kaut kā šķērsām pa kastām un tagad pēkšņi, no kaut kādas zamākas kļūt uz augstāku, nav iespējams. Tu vari vienīgi visu salaist dēlī un nokrist pavisam lejā, tā, ka tevi ignorē, un tu kļūst par izstumto. Tas ir cits. Bet Indijas kastu sistēma visu vienkārši iecementē. Tur, kur tu esi, tur, kur tu esi piedzimis, tur tev lēms arī palikt. Un, protams, izredzētajā tautā nav šādas kastu sistēmas, neapšaubām nav, ārprāts pasarga Dievs jāsaka, bet realitātē ir, un Jēzus to izaicina. Tas, ko Jēzus mēģina pasacīt, ir, ka Dievs nav radījis cilvēku, lai cilvēks tiktu turēts kaut kādā kastītē, lai cilvēks tiktu turēts kaut kādā būrītī, lai cilvēks tiktu iespiests kaut kādā vienā vietā, vienā pozīcijā un vienkārši tur ar visādām sociālām un represīvām metodēm noturēts. Piespiedu izolācija drīkst notikt tikai vienā gadījumā, ja cilvēks ir noziedznieks, ja viņš ar savu aktīvo darbību dara kādiem cilvēkiem pāri. Bet kaut kā bija sanācis tā, ka ļoti daudz un dažādi cilvēki izredzētajā tautā bija kļuvuši par tādiem margināliem, apspiestiem, ignorētiem, neievērotiem, sabiedrības nomalē nostumtiem, kuriem bija ierādīta viņu vieta, no kuras viņu praktiski netika laukā vairāk. Ne jau tāpēc, ka viņi bija noziedznieki, ne jau tāpēc, ka viņi bija ļauni cilvēki, bet tāpēc, ka tādā veidā ar viņiem bija vieglāk manipulēt, viņus bija vieglāk kontrolēt. Un šādu cilvēku visās sabiedrībās ir pietiekam daudz, tāda bija arī toreiz. Un šādas sabiedrības uzbūves dēļ, kur kādi cilvēki ir izveidojuši tādu skaistu sistēmu, kurā katram ir sava vieta, un tu tur nespēji pārvietoties. Šādas sistēmas dēļ, tie, kas ir vāji un bez balss un bez spēka un bez savas ietekmes, viņi kļūst vēl vājāki, vēl izmantotāki un vēl neaizsargātāki. Un Dievam ir viedoklis par to. Dievam vienmēr ir bijis viedoklis cauri visai vecajai derībai. Dievam ir vienmēr par šo bijis viedoklis. 5. Mozes grāmata, tā pati, 10. Nodaļa. Un tagad Izraēla. Ko kungs tavs Dievs prasa no tevis? Vienīgi bīties kunga sava Dieva, staigāt visus viņa ceļus, mīlēt viņu un kalpot kungam savam Dievam no visas sirds un dvēseles un ievērot visus kunga baušļus un viņa likumus, ko es tev šodien pavēlu tev pašam par labu. Redzi, kungam tavam Dievam pieder debesis un debesu debesis, zeme un viss, kas uz tās. Viņš ir taisnīgs pret bāreni un atraitni
un mīl svešinieku. Dod tam maizi un drānas. Mīli arī tu svešinieku, jo svešinieki jūs bijāt Ēģiptes zemē. Un izredzētā tauta to bija piemirsusi. Viņiem bija sajūta, mēs esam savējie, mēs esam īstie, mēs esam ekskluzīvie. Un tajā brīdī, kad Jēzus pieminēja par atraitni un sīrieti Nāmanu, viņš atgādināja to, ko Dievs patiesībā vienmēr ir gribējis redzēt izredzētajā tautā, bet ko paši cilvēki bija ignorējuši. Cilvēki bija pazaudējuši Dievu būtību, bet turpināja uzvesties tā, it kā viņiem tā piederētu. Un ir jābūt ļoti lielai izdomai un ļoti lielai veiklībai, lai no šī 5. Mozes grāmatas lasāmā pamudinājuma kaut kādā leģitīmā veidā nonāktu līdz tam, ka bāreņi, atraitnes un svešinieki tiek ignorēti, paverdzināti un apspiesti. Tas tur ir jābūt ļoti lielai veiklībai, un diezgan ilgam laikam, lai tu varētu nonākt pilnīgi pie pretējā, kā Dievs tev kādreiz ir teicis. Ir jāuzbūvē ļoti sarežģīta argumentācija un struktūra. Ka nav brīnums, ka to sargā ar ārprātīgām dusmām un lielu tādu spīvu, tādu spītu. Ja? Jo tā ir trausla, tāpēc, ka tur vienu kārtu izvilks ārā, tas viss namiņš sabruks vienkārši. Un Jēzus ik pa brīdim uzpūštam kāršu namiņam. Un tas dara dusmīgus, tas sadusmo visus šos te reliģiskos līderus. Bet tas ir jautājums, ar kuru Jēzus izaicina savu laiku sabiedrību. Un šajā ziņā viņš rīkojas kā pravietis. Kur ir kungs? Un jūs esat uzbūvējuši sabiedrības struktūru. Kur ir Dievs tajā? Jūs ignorējat bāreņus, atraitnes, svešiniekus. Kur ir kungs? Vai Dievs ir tajā vai nav? Kāds tad ir valdnieks? Nu, lietojot Pētera to vārdus. Kāds ir valdnieks, kurš jūs ir izpircis? Vai šāds? Vai tas ir kā Dievs izpaužās? Un skaidrs, ka tajos brīžos, kad Dieva būtība ir tā kā pazudusi, kad daudzu cilvēku apziņā viņi ir kļūst neskaidra, kādam tā ir jāatgādina. Un jaunā derība mums rāda, ka Jēzus ir nācis ar šo lielo misiju, šo lielo uzdevumu. Iemiesot Dievu būtību, izteikt ar visu savu kalpošanu Dievu būtību, kuras apjausma, protams, bija aptumšojusies cilvēkos. Un laika gaitā pazudus pavisam. Cilvēku prātos bija viss kas, tikai vairs ne paša Dieva īstā būtība. Jēzus nāca to atsvaidzināt, teiksim tā. Jūs esat dzirdējuši, Mateja evaņģēlijā Jēzus saka, jūs esat dzirdējuši, ka ir sacīts mīli savu tuvāko un īsti savu ienaidnieku. Bet es jums saku mīliet savus ienaidniekus un lūdziet par tiem, kas jūs vajā. Ka jūs topat sava debesu tēva bērni. Jo viņš liek saulei uzliekt pār ļauniem un labiem, un lietum līt pār taisniem un netaisniem. Tad nu topiet pilnīgi, kā jūsu debesu tēvs ir pilnīgs. Tas ir, kas ir Dieva būtība. Ja mēs tai līdzinātos, mēs kļūtu pilnīgi, kā viņš ir pilnīgs. Un ļoti zīmīgi, ka Jēzus nelieto vārdus svēts, topiet svēti. Viņš nesaka šo, jo svētuma jēdziens vecajā derībā ir ļoti skaidri izteikts. Svētums ir pretstats, tā ir opozīcija. Tur vienmēr ir opozīcija. Svēts, nesvēts. Pareizs, nepareizs. Labs, ļauns. Tur vienmēr ir opozīcija. Jēzus nelieto šo vārdu. Viņš nevēlas jaunas opozīcijas, viņš nevēlas jaunus pretstatījumus, Jēzus nevēlas jaunus karus, viņš nevēlas jaunus ienaidniekus atkal. Viņš saka topiet pilnīgi. Un vārds pilnīgs, tas raksturo pabeigtību, piepildījumu, mērķa sasniegšanu, realizāciju, briedumu. Mēs esam sasnieguši kaut ko.
pēc ilgstoša ceļa mēs esam gājuši pa ilgu, tālu ceļu un esam sasnieguši mērķi, galamērķi. Tas ir, ko Jēzus mēģina atklāt. Kas ir Dieva būtība? Kāda tā ir? Un praviešu uzdevums vienmēr ir bijis šo būtību atgādināt, atklāt visvisādos veidos. Lai to varētu izdarīt, ir vajadzīgas dažas kvalitātes pie praviešiem. Un es domāju, ka viena no tādām kvalitātēm mēs redzam Ecehiela grāmatā otrajā nodaļā. Praviets Ecehiels, kāda ir viņa kalpošanas pirmsākumi? Dievs man sacīja. Cilvēka bērns nostājies uz savām kājām, es gribu ar tevi runāt. Viņam tā uz mani runājot, gars pārņēma mani. Tā ka es nostājos uz savām kājām un es dzirdēju to, kas uz mani runāja. Viņš man sacīja, cilvēka bērns, es sūtu tevi pie Izraēla bērniem, pie tās nepakļāvīgās atkritēja tautas, kas sacēlusies pret mani. Viņi un viņu tēvi ar vienu ir atkāpušies no manis, līdz pat šai dienai. Arī viņu bērni ir stūrgalvīgi un cietām sirdīm. Pie tiem es tevi sūtu. Saki tu tiem, tā saka tas kungs, vai tie klausa vai neklausa, jo tie ir pretestības pilna cilts, tiem jāzina, ka pravietis ir viņu vidū. Tas, ko, manuprāt, šis Bībeles pants pasaka par Ecehielu un par pravieša būtību vispār, ka pravieša aicinājumu nevar īstenot bez pazemības. Pravietis dziļākajā būtībā vispirms ir pazemīgs cilvēks. Kad Dievs uzrunā Ecehielu un saka cilvēka bērns, jeb burtiski lūkojot Ādama dēls, celies, es runāšu ar tevi. Un mēs lasām, ka topošo pravieti piepilda kāds spēks, kas to pieceļ kājās. Tātad viņš nebija kājās, viņš bija nokritis, jo piecelt kājās var tikai to, kas ir nokritis. Piepildīt var tikai to, kas ir tukšs. Bet ja mēs paši stingri stāvam uz savām kājām, kam tad mums atbalsts? Ja mēs paši esam enerģijas pilni, kam tad mums vēl kāds piepildījums? Ne mēs paši visu daram. Un viens no veidiem, kā Dievs māca Ecehielam pazemību, ir ļoti, nu, es teiktu, tāds drusciņi varbūt nežēlīgs veids, bet ļoti iemāca pazemību. Vai tie klausa vai neklausa, tiem jāzina, ka pravietis ir viņu vidū. Tas ir tā, ej, dari, kas tev jādara, Viņi neklausīs. Es jau zinu. Bet tu vienalga dari. Jo viņiem ir jāzina, ka pravietis ir viņu vidū. Var sakot, tu dari pilnīgi bezjēdzīgi. Tu dari un nav rezultāti. Tu dari un nav rezultāti. Tu gribi atmest ar roku, bet tev saka, nē, tu dari. Un šajā ziņā man nāk prātā, un to es arī kādās prediķīrejas sacīju, varbūt atcerēsties kādi, tas ir tāpat kā autobusu šoferis. Es dzīvoju tādā pierīgas ciematā, kur netāli ir galapunkts, un ļoti bieži es redzu, kā brauc garām autobusu šoferis. Autobuss ir tukšs. Tās ir kaut kādas svētku reizes, vai tās ir kaut kādas reizes, kad citi cilvēki guļ mājās, vai... Nu, nav neviena cilvēka. Autobusu šoferis brauc. Ar tukšu autobusu. Braukā šurpu turpu. Es domāju, viņš varētu domāt pats. Citi guļ, citiem ir Ziemassvētki, citiem ir vecgada vakars. Nav neviena cilvēka, es braucu ar tukšu autobusu. Bet es braucu, jo viņiem ir jāzina, ka autobuss ir mūsu vidū. Tas ir pakalpojums, kuru piedāvā pašvaldība. Un es vienkārši īstenoju šo pakalpojumu. Man varbūt šodien nevajag to autobusu, man nevajadzēs viņu rīt, man nevajadzēs viņu parīt. Bet var pienākt tāda diena, kad es būšu ārkārtīgi pateicīgs, ka es varu iekāpt šajā autobusā, jo es zinu, viņš tur kursē.
Tas pats ar baznīcu. Mēs varam tur pārdzīvot, ka nenāk cilvēki, mēs varam pārdzīvot, cik maz cilvēku nāk, bet baznīca ir. Un viņi tur stāv. Un mēs viņu uzturam, un mēs turamies pie viņas, un mēs kalpojam tajā. Un kādu dienu kādam viņi ir vajadzīgi. Un tā ir pazemība. Darīt vienkārši savu ikdienas darbu. Tā ir lielākā pazemības skola. Vienkārši darīt to, kas ir tavs darbs. Tu vienkārši dari. Jo darbs, kuru mēs veicam, tas nav tikai tāpēc, lai mēs varētu nopelnīt un paēst un apģērties, bet darbs, kuru mēs veicam, ir daļa no rūpēm vienam par otru. Tas ir, kā mēs rūpējamies viens par otru. Viens brauc ar autobusu, viens stāv kancelēs prediķo, viens slauka ielu, viens, nezinu, ceļ mājas, viens dara vēl kaut ko. Tas ir vienkārši, kā mēs rūpējamies viens par otru. Tā ir daļa no mūsu rūpēm. Mūsu kalpošana ir labākais pazemības skolotājs. Jo nevienmēr mēs varam darīt to, kas ir tikai interesanti un tikai aizraujoši. Un es domāju, tas ir viens no veidiem, kā top īsti pravieši. Pravietis ir pazemīgs cilvēks, kurš nedara to, tāpēc, ka tas ir baigi forši, tas ir kruti, tas ir tā, ka visi tagad uz mani skatās, es esmu te centrālais cilvēks tagad, ja. Viņi nedara to, tāpēc, ka viņi grib īstenot kaut kādu savu gribu. Viņi nemeklē savu gribu. Viņi vēlas Dieva prātu. Viņos ir šī izjūta, viņos ir šī izpratne, kas ir Dieva būtība. Un visur, kur viņi redz, kur viņas nav, viņi ir gatavi to pateikt. Bet atkal, nevis lai meklētu savu kaut kādu gribu, tieši otrādi. Pie vismazākajām aizdomām, pravietis ir gatavs sev pārbaudīt atkal un atkal un atkal, vai tas, ko es saku, ir Dieva prāts. Viņš septiņreiz nomērīs un vienreiz tikai nogriezīs. Jēzus saka, es esmu no debesīm nācis, lai darītu nevis, ko es gribu, bet ko grib tas, kas man sūtīs. Vai mums ir kaut kāda ideja par to, ko grib tas, kas viņu sūtīs? Ko Dievs grib? Un Jēzus turpina. Tāda ir mana sūtītāja griba, lai ikvienam, kas skata dēlu un viņam tic, būtu mūžīgā dzīvība. Iedomājieties, Dieva griba ir, lai cilvēkiem būtu mūžīgā dzīvība. Es domāju, cik bieži mēs, kad mēs esam gatavi kaut ko runāt, mēs ļoti bieži neesam, nemaz negribam Dieva gribu īstenot, bet savējo. Un mēs ļoti bieži nevis gribam dāvāt cilvēkiem mūžību, bet mēs gribētu viņus iegrūst elles dziļumos. Cik atšķirīgi mēs kādreiz rīkojamies no tā, kā vajadzētu. Un tāpēc jau arī, es domāju, pats Kristus atklāja vissvarīgāko atšķirības zīmi. No tam visi pazīs, ka jūs esat mani mācekļi, ja jums būs mīlestība savā starpā. Lūk zīme, kas attiecas uz pilnīgi visiem, ieskaitot praviešus. Un varbūt īpaši uz praviešiem. Pravietis nav tas, kurš prot pareizi citēt rakstus. Pravietis nav tas, kurš prot pareģot kaut kādas nākotnes lietas. Pravietis nav tas, kurš spēj ļoti veikli likt citiem sajusties vainīgiem par viņu nepareizo dzīvesveidu. Ja pravietis kaut ko dara, tad viņš to dara mīlestības vadīts. Dievs Ezehielam saka, vai tie klaus vai neklaus, tiem jāzina, ka pravietis ir viņu vidū. Proti, cilvēkiem ir jāzina, ka Dievs nav padevies. Dievs nav padevies. Tas ir, kas ir praviešu uzdevums, iemiesot šo atziņu.
Dievs nav padevies pie mums. Dievs nav atkāpies. Cilvēkiem ir jāzina, ka Dievs mūs joprojām mīl. Cilvēkiem ir jāzina, ka Dievs joprojām vēl mums to labāko. Savu klātbūtni, mūžību. Viņš joprojām to pie mums vēlas. Vai pravieši ir iespējami mūsdienās? Nu, mūsdienās ir atliku likām cilvēki, kuri dēvē sev par praviešiem, kuri izmanto dažus no šiem kritērijiem, runā par nākotni, sauc skaitļus, piemin notikumus, stāsta, ka tas piepildīsies. Viņi pretendē uz praviešu statusu. Ir daudz cilvēku, kuri varbūt sevi tā nesauc, bet kurus citi labprāt dēvē par praviešiem. Jo arī viņi saka, man Dievs teica, man Dievs atklāja, es tikai saku tālāk, es jau neko, tas ir, kā man Dievs kaut ko atklāja. Praviešu, es domāju, netrūkst pasaulē, un es domāju, pravieši ir arī Latvijā. Es domāju, ir cilvēki, kuri sevi uzskata par praviešiem arī Latvijā. Varbūt viņi to tā nesaka, bet viņi sevi tā pozicionē. Vai viņi tādi ir? Es neesmu līdz galam drošs. Es domāju, ja mēs ņemtu vērā visas šīs rakstuvietas, ja mēs ņemtu vērā to saturu, ko šīs rakstuvietas mums rāda, es domāju, daudzi no pasludinātiem praviešiem vai tādi, kuri gribētu būt, viņi neizturētu šo saturisko pārbaudi. Viņi varbūt izturētu kaut kādus atsevišķus elementus, bet viņi neizturētu šo saturisko pārbaudi. Bet joprojām es gribu sacīt, ka pravieši var būt. Un patiesībā ik viens no mums, nu atceramies Pāvila sākotnējo aicinājumu, tiekties pēc gara dāvanām, īpaši pēc tā, ka pravietojam. Un ko viņš tur teica? Kas ir pravietis? Kur nu palika? Kas pravieto, tas runā cilvēkiem, lai viņus celtu, mudinātu un mierinātu. Nevis, lai viņus gremdētu, zākātu un liktu justies viņiem slikti. Es domāju, tad, kad mēs tā ļoti ātri un virspusē iedomājamies pravieti, mums liekas, tas ir pravietis. Kurš liek justies slikti, kurš vienkārši galvas cērt visiem pēc kārtas. Bet nē. Pāvils saka, lai celtu, mudinātu un mierinātu. Es domāju, pravietis var būt ik viens no mums. Pravietis jaunajā derībā vairs nav atsevišķa, izdalīta, specifiska kalpošana. Kāpēc? Tāpēc, ka jaunajā derībā Kristus iemieso apvieno sevī visu trīsdeļīgo kalpošanu. Visa vecās derības trīsdeļīgā kalpošana, priesteriskā, pravietiskā un ķēnišķā, tā visa apvienojas Kristu. Kristus ir priesteris, pravietis un ķēniņš vai valdnieks vai kungs. Tā visa ir apvienota viņā. Viņš to ir iemiesojis. Kas esam mēs? Mēs esam aicināti līdzināties Kristum, kā to raksta apustuls Pāvils vēstulē romiešiem 8. Nodaļā. Ka Dievs ir nolēmis mūs darīt līdzīgus savu vienpiedzimušā dēla tēlam. Pēters par to runā savā vēstulē, ka mēs, vienkārši ticīgi cilvēki, esam ķēnišķīgi priesteri, izredzēta tauta.
mēs esam aicināti līdzināties Kristum. Kas nozīmē, mēs esam aicināti kalpot, iemiesot to, ko darīja arī Kristus. Un tāpēc ik viens kristīgs cilvēks ir aicināts būt arī par pravieti cita starpā. Ik viens kristīgs cilvēks ir aicināts būt par vadītāju, par tādu, kurš spēj iedvesmot, vadīt cilvēkus, aicināt cilvēkus, būt par paraugu, rūpēties par citiem cilvēkiem, kas ir labs valdnieks, kas ir labs ķēniņš, kas ir labs vadītājs. Ik viens kristietis ir aicināts būt par priesteri, par izlīdzinātāju, par tādu, kas samierina cilvēkus savā starpā, kas samierina citus cilvēkus ar Dievu, par tādu, kurš nes izlīgumu. Un ik viens kristīgs cilvēks ir aicināts būt par pravieti, par tādu, kurš zina, kas ir Dieva klātbūtne, kurš zina, kas ir Dieva būtība, kurš zina to, jo ir piedzīvojis Kristu, kurš zina, kas ir Kristus būtība, un kurš iet cauri dzīvē un atrodās dažādās situācijās dzīvē un jūt, ka, ja būtu jājautā, kur ir kungs, jūtams, ka te viņa nav. Ko mēs varētu darīt? Kā mēs varētu tikt galā ar šo situāciju? Kā mums būtu kaut kas jāpamaina? Kā mēs varētu, kā te viņi saka, sēt taisnību, ievākt žēlastību, spriest taisnu tiesu, mīlēt žēlastību, pazemībā staigāt ar Dievu? Kā mēs to visu varētu īstenot? Respektīvi, ik viens no mums, kurš ļauj Dieva garam mājot sevī. Un tas nav kaut kas mistisks vai abstrakts, tas ir saturs. Dieva gars ir konkrēts saturs. Tas ir konkrēts saturs. Konkrēts vērtības, konkrēta rīcība, konkrēta attieksme. Tas ir konkrēts saturs. Ļoti bieži cilvēki lieto vārdus. Viņi piesauc Dievu, garu, svēto garu, šo un to. Un īpaši kristīgās aprindās šie vārdi tiek lietoti lielā apjomā. Bet dažkārt tie ir tikai vārdi, tur nav satura. Tu redzi, tu skaties uz cilvēku, kurš lieto šos vārdus ļoti lielā apjomā, satura nav. Nulle. Un tu vienlaik saproti, tu nevar tikt viņam klāt, jo no ārpuses viņš ir nodrošinājies. Tur visi vārdi ir vajadzīgās vietās, satura nav. Bet ik viens no mums, kurš ļauj saturam, Dieva būtības saturam, mājot sevī, ik viens, kurš ļauj šai Kristus mīlestībai plūst sevī, ik viens tāds cilvēks dzirdēs Dievu, un ik viens tāds cilvēks spēs uzrunāt arī līdz cilvēkus. Un ja vajadzēs, arī ar vārdiem. Ja vajadzēs. Tas ir tāds ļoti skaists, ļoti bieži lietots salīdzinājums, ka vārdi ir tikai galējais līdzeklis. Ka tas tiešākais veids, kā mēs spējam īstenot kalpošanu, ķēnišķo, priesterisko un pravietisko, ir ar savu dzīvi. Vienkārši ar savu dzīvi. Un tas ir tas, ko pravieši darīja ļoti bieži. Viņi gan sludināja, protams, runāja ar vārdiem, un dažkārt viņi pierakstīja vārdus, un dažkārt viņu sludināja to pierakstīja citi, bet dažkārt tas, ko viņi gribēja pasacīt, viņi to realizēja dzīvē. Jā, kādreiz izaicinošā veidā. Jeremija laikam pliks staigāja apkārt ilgu laiku. Vienkārši pliks. Skaties, aiziet pliks cilvēks. Ja? Kāds tur, kurš tur vēl uzlika sev tādu, nu, tos... Zirga, ko liek zirgam ap kaklu. Ja? Sakas, ja? Vai kā? Staigāja apkārt tajās. Ja? Kāds aprecēja prostitūtu. Ja? Ļoti bieži izaicinoši. Bet nesaprata viņus.
vai krita uz nerviem viņi tikai tiem cilvēkiem, kuros nebija satura. Bet cilvēkiem, kuros bija saturs, viņi saprata, par ko ir stāsts. Jo viņi atpazina to saturu. Tie, kuros vēl tas saturs bija, viņi to atpazina. Nu, lūk, citiem vārdiem, ik viens no mums ir aicināts būt par pravieti. Un ja praviešus gribam meklēt, nekur tālu nav jāiet. Spogulī jāpaskatās. Tur varētu būt kāds no praviešiem. Lūk, draugi, tādas manas nelielas pārdomas, palasot mazliet Bībeli, paskatoties, kur praviešu vārdi parādās, kur parādās saturs, kas ir kritērija. Man katrā ziņā šīs rakstuvietas tāds mazliet sistemātisks pārskats un iziešana cauri kaut kādām svarīgākajām rakstuvietām, kur par praviešiem ir sacīts, man šis sistemātiskais pārskats iedod tādu drusciņu perspektīvu. Tas man pašam liek mazliet norimties, tas man pašam iedod mazliet skaidrības, kad es saskaros ar dažādiem pieteikumiem sabiedrībā, tuvākā vai plašākā par šo tēmu. Tad es drusciņi zinu, kas ir tas pamats, uz kuru es varu stāvēt un kas ir tā pārliecība, kas ir man apakšā, lai es varētu kaut kā vērtēt tos procesus, kas man apkārt notiek. Jo, ja nav kaut kāda šāda sistemātiska pārskata vai ja nav šīs satura izjūtas, tad mēs patiešām varam tikt raustīt uz visām pusēm, jo to pieteikumu un to ambīciju ir ļoti daudz. Un dažkārt pilnīgi nevietā un pilnīgi nevajadzīgs. Lūk, mums ir pat mazliet laika palicis pāri. Mēs vēl varam patiešām īstenot to, kāds ir šī vakara nosaukums, vakara sarunas par teoloģiju, nevis monologs par teoloģiju. Nu tātad, draugi, tēma, pravieši, ir kādi jautājumi, novērojumi, komentāri? Jā, lūdzu. Jā, protams, ka tas ir man kā klausītājam, kurš tagad tiek uzrunāts un kuram tiek likts priekšā kaut kādi nākotnes notikumi, protams, tas ir mans zināms risks. Klausīties, neklausīties, īpaši tad, ja tas cilvēks manā redzeslokā parādās pirmo reizi. Ja? Parādās kaut kāds tur cilvēks, kas tāds sāk man kaut ko stāstīt, ej nu sazini. Viņš saka, nu tur pēc 10 gadiem tas būs, ja? Piedošanu. Ja? Un tā jau nav tikai tava problēma vai mūsdienu problēma. Tā problēma jau bija arī praviešiem tieši tādā pašā veidā. Jo daudzas lietas, par kurām pravieši runāja, patiešām bija attālinātas laikā krietni tālu. Krietni tālu. Pravieši vienkārši reaģēja uz situāciju, kurā viņi atradās. Izredzētā tauta bija pazaudējusi dievu tuvumu, tur bija bardaks, tur bija nekārtības, tur bija elgdievības, tur bija viss un šis, un tur bija kaut kādas no turienes izrietošas visādas attiecības ar blakus valstīm un tas un šis. Un kādi pravieši teica, draugi, ja mēs turpināsim šito ceļu, tas rezultēsies ar to, ka lūk blakus esošā impērija vienkārši mūs
iekaros, iznīcinās, izsūtīs trimdā un ar to cauri, ar to beigsies pasākums. Kas tās par runām tagad, ko tu mums te stāsti, mēs te plaukstam un zēļam, un tu mums te biedē, paskat, kādas mums ir labas kaimiņa attiecības, vai ne? Skaidrs, šis kritērijs nestrādā, ja? Nestrādā, tāpēc, ka kur tas vēl būs, ko tu mums tur stāsti? Un redzi, mēs varam jau raudzīties uz Bībeli kā uz postfaktumu, kā uz notikušām lietām. Un tāpēc tur parādās vēl viens kritērijs. Nu tātad, kāds cilvēks man kaut ko stāst, kas notiks nākotnē. Labi, es viņam varu neticēt, jo es nezinu, kas notiks nākotnē. Bet tas cilvēks pievērš man uzmanību šodienai. Draugi, es pat teiktu tā. Praviešu kalpošanas būtība bija nevis nākotnē. Pravieši nebija nodarbināti ar nākotni. Viņi bija nodarbināti ar to, kas notiek tagad. Jo tagad ir bardaks, tagad ir elgdievība, tagad Dieva klātbūtne ir pazudusi, tagad viņas nav. Tas bija, kas viņus satrauc. Nākotnē tur vienkārši bija sekas. Tur iestāsies sekas tam, kas notiek tagad. Viņi gribēja pievērst uzmanību tam, kas notiek tagad. Un tur ieslēdzās otrs kritērijs. Dieva būtības atspoguļošana. Pravietis ir cilvēks, kurš pamana, ka nav Dieva būtības. Ja es nepazīstu Dieva būtību, skaidrs, es jau viņu nespēju atpazīt. Es nezinu, viņi ir vai nav, arī, nu, nav nejausmas. Bet, un tas pats jau atkal ar praviešiem. Pilnīgi no Dieva atkritušie ķēniņi un vēl kaut kādi cilvēki, viņiem tie pravieši, nu, bija vat tik tālu, ja, tā kā tāda skabarga, ja, Jo viņi tur runā pa lietām, par kurām tiem ķēniņiem nav nejausmas. Pa ko viņš runā? Jo paši ķēniņi bija tik tāli atkrituši no Dievu, ka viņam vairs nebija nekādas sajēgas par to, par ko pravietis runā. Bet aizvien bija kaut kādi cilvēki, kuros tomēr tas Dievu saturs bija. Un viņi atpazina, ka tas, uz ko pravietis mēģina norādīt, tas tiešām tā ir. Nav vairs tās Dieva būtības, pazaudējuši esam viņu. Skaidrs, ka kādiem cilvēkiem pravieši trāpa, jo viņi spēja vēl to saturu kaut kā, viņi varbūt ļoti miglaini, bet atcerās, jā, tā taču bija. Mīlēt bāreni, atraitni, svešinieku. Jā, kaut kur mēs zinām, kaut kur kolektīvi atmiņā tas ir saglabājies, kaut kur tā izjūta vēl ir, ka bāreņi, atraitnes un svešinieki ir kaut kādas īpašas cilvēku kategorijas, kas ir ievainojami, vāji, nespēcīgi, kuriem nedrīkst darīt pāri, kaut ko mēs vēl atceramies. Ja? Tāda cilvēka bija, kur vēl spēja atcerēties kaut ko tādu. Bet bija cilvēki, kuri neko tādu vairs neatcerējās. Un, protams, ka viņus tad, viņiem tie pravieši likās kaut kādi klaigātāji vienkārši. Ja? Un savukārt, mēs taču lasām tur, ķēniņu grāmatās un Samuēla grāmatās šķiet ar laiku jau attīstījās oficiālie pravieši. Vesels praviešu skolas, tur Samarijā 400 pravieši, kuri visi runā kā vienā mutē par labu. Cik viss ir skaisti, cik viss ir forši, kāds ķēniņš kruts un kā mēs te tagad rulējam un ilgu mūžu valdniekam un vienkārši esam vislabākie Un mēs esam pravieši. Un skaidrs, ka tajos cilvēkos labprāt klausās un viņu skolas sponsorē un viņi tur apgūst praviešu arodu un tur viss notiek. Ja? Un mēs lasam Ēlī tur viens pats starp visiem viņiem, kuram vēl ir palicies tas saturs viņā. Viņš saka, nav, šis viss nav, te nav satura, te sen vairs nav satura. Nu jā, tā kā nebija viegli, ne toreiz, ne skaidrs, ka ir viegli šodien, bet tāpēc arī šis kritērijs nav tikai kaut kāds nākotnes realizācija, bet tas kritērijs ir saturs, kas ir šodien, un vai tas saturs ir vai nav. Un redziet, mēs esam privileģēti, draugi, mēs esam privileģēti ar to, pravietis
praviešiem bija labākā gadījumā bauslība. Vienu brīdi arī viņiem pat bauslības nebija, jo tā bija vienkārši pazaudēta. Viņiem nebija nekā, viņiem bija tikai tāda kolektīvā atmiņa, tikai tāda izjūta par to, kā ir pareizi. Bet viņiem nebija neviena, viņiem nebija nekā, uz ko atsaukties. Mums šodien ir raksti, mums šodien ir vecā derība, mums šodien ir jaunā derība, mums šodien ir liecība par Kristu. Mums ir kaut kādas šaubas par saturu, palasam evaņģēlijus, paskatamies uz Kristu, uzdodam šo dievbijīgo jautājumu, ko darītu Jēzus. Ja? Angļu valodā ļoti bieži šis vārdu salikums tiek lietots. What would Jesus do? Ko Jēzus darītu? Kaut kādas šaubas, kaut kādās situācijās mums ir, kur paskatīties. Un tas ir viens no iemesliem, starp citu, kāpēc tiek uzskatīts, ka dažādas dāvanas, kas varbūt bija aktuālas vēl jaunās derības pirmsākumos, kas bija aktuālas vēl apustuļu laikos, ka tās pamazām zaudē savu jēgu un nozīmību līdz ar jaunās derības kanonu izveidošanos. Jo beidzot mums ir nofiksēta, iemiesota pieredze rakstos. Mums nevajag vairs spontānas atklāsmes, spontānas kaut kādas izpausmes. Ja mums ir kaut kas neskaidrs, ja mums ir vajadzīgi kaut kādi avoti, mēs atgriežamies pie rakstiem, mēs atgriežamies pie stāsta par Jēzu. Tie paši pravieši, Pāvils vēl lūk min praviešu dāvanas, Pēteris, kura vēstuli ir rakstīta jau daudz senāk, vēlāk vairs nerunā par praviešiem, viņš saka par skolotājiem. Un viena otra, teiksim, jaunās derības dāvana, teologi vēlāk skatās un pēta un uzskata, ka tās vairs nav aktuālas, tāpēc, ka mums jau ir šis kristīgais saturs jau ir iemiesots rakstos. Ja? Mums ir iespēja to vienmēr pie tā atgriezties. Bija labi izrāda Nacionālajā teātrī. Ko lai es tev saku? Nu ja, skaidrs. Jādomā, pašiem ar savu galvu. Ja negribēsim domāt un gribēsim, lai mūsu vietā kāds cits izdara, tad tur arī katrs četrus gadus kā var nesolīt, turpināsies. Bet tad, kad sāksim paši domāt un kad gribēsim domāt ne tikai reizi četros gados stāvot tajā kabīnītē jā, ar čupiņu sarakstu rokā, tā jau vairs nav domāšana, tur jau ir tāda, bet tai domāšanai ir jānotiek ikdienas līmenī. Ikdienas līmenī tev ir jāklausās, jādomā, jāsako līdzi, jāredz, lūk, mūsu pravietiskais aicinājums. Jāredz, kur ir kungs un kur viņa nav, un kur kungs ir tikai ar vārdiem un kur viņš ir arī ar darbiem. Skaidrs, ka grūti, baigi negribās. Jā, nu, jāpiespiežās, slinki esam. Gribās, lai kāds cits izdara. Liekas to laimes lāc varētu uz sūnciem atvest, un tad jau visas lietas notiktos. Ne? Un skaidrs, ka tur piesakās laimes lāču kaudzēm vien, ja? Jo to laimes lāc jau mēs būtu gatavi barot ar cukurgraudiņiem un vēl kaut ko, lai tik viņš mūsu vietā dara. Kurš negrib cukurgraudiņus. Nu, tā tas ir. Nu, iedomājieties, jūsu istabu.
reizes četros gados stāvēt pie jūsu durvīm kādu, kas teikt, es iztīrīšu tavu istabu. Ja? Es būšu vislabākais tīrītājs tavā istabā. Nu, nē, nu pašam jāņem slotu un jāslauka. Baigi negribās. Nu, tas tā ir. Nu, ko lai es saku? Nu, ir tā, kā ir. Nu, kamēr nekļūsim gudrāki, atbildīgāki, uzņēmīgāki, nu, jāizslimo, ir slimības. Nu, diemžēl, es domāju, ka tas ir visu jauno demokrātiju ceļš. Mēs esam jauna valsts 20 gadi kopš neatkarīgās Latvijas. Nu, jauna demokrātija, nu, bērna autiņos, nu, 10 reizes jāuzkāpj uz grābekļa, jādabon papieri, jādauz tā, ka pilnīgi sūrst arī starplaikā, nu, tad sāksim domāt, ka negribās vairs kāpt uz grābekļiem. Nu, tas ir jāizslimo. 40 gadi, slavenie, tūkstneši gadi. Nu, jānomainās paaudzēm, nav variantu. Nu, jānomainās. Nu, tad, kad politikā vairs nebūs piedošana vecie buki, nu, varbūt, ka kaut kas mainīsies. Nu, tā tas ir. Nav. Ātru recepšu nav. Nekad nav bijis. Es atceros, kādu laiku atpakaļ parādījās pirmie plakāti, nesaukšu vārdā, nu jau laikam nodibināta partija, atkal kārtējā, bet tad plakāti. Doma apmēram tā, kāpēc mēs nevarētu tā, un tur tāds Dānijas karodziņš un Zviedrijas karodziņš un vēl kaut kāda Skandināvu valsts karodziņš, kāpēc mēs nevarētu tā? Nu mēs nevaram tā. Tāpēc, ka paskatieties, cik gadsimtiem ilgas tur ir tradīcijas, cik gadsimtiem ilgi tur cilvēki ir karojuši, plēsušies, izslimojuši visas sabiedrības problēmas, izgājuši cauri visām iespējamām ellēm, līdz beidzot viņiem ir tā. Mums arī tā būs pēc tik ilga laika, ja pa vidu kaut kas nepatraucēs atkal kārtējo reizi. Arī mums tā būs, bet ne šobrīd, ne tagad. Un ja kāds domā, ka var tagad uzreiz, tad tāds vai nu nesaprot lietas būtību, vai nu mūs vienkārši mēģina piečakarēt piedošanu. Ja? Bet nu nav. Nu, bērns arī aug tādā ātrumā, kādā viņš aug. Tu vari saģērt 5-gadīgu bērnu, uzlikt viņam galvā cilindru, ielikt zobos cigāru un teikt, nu kāpēc mēs nevarētu? Ja? Nu ko? Par ko jūs tēt runājat? Tas ir bērns. Tu nevar viņam cigāru zobos ielikt cilindru galvā un teikt, ka viņš ir džentelmenis. Ja? Liels vīrs, baņķieris būs. Ja? Nu, nebūs viņš baņķieris. Tas pats ar mums. Vēl ir ilgam laikam jāpiet. Mums te ir jācīnās un jākapājās un jāveido tas, ko sauc par pilsonisku sabiedrību. Ja? Lai cik šie vārdi būtu novazāti, apvazāti un cik viņi būtu jau aizspriedumaini, bet tikai tad, ja sabiedrība seko līdzi lietām. Tikai tad, ja mēs paši veidojam aktīvi savu dzīvi, bet mēs neveidojam. Es nezinu, kā jūs, varbūt jūs katru dienu veidojat, ja? Es neveidoju. Es nāku uz darbu, daru savas lietas, paskatos televizoru, palasu internetu, nevar saprast, kāpēc tā notiek lietas. Ja? Nevis man liktos, ka vajadzētu savādā, bet notiek tā. Es nesaprotu, kāpēc. Man nav pieejama informācija, es brīnos vienkārši. Man lietas notiekās. Pienāk 4. Gads, eju vēlēt. Ja? Nu? A vajadzētu citādāk. Vajadzētu tā, kad skatos lietas, brīnos, kāpēc, zvanu, rakstu vēstules, prasu atbildi, gribu zināt, rīkoju diskusijas, stāvu, piketēju, Albā vai Talārā, ja? Un bez tam dabūna pa kaklu, ka mācītāji jaucās politikā. Ja? Nu, respektīvi, jābūt ir aktīviem pašiem. Nu, nebūsim, nekas arī nenotiks. Nu? Kāpēc, lai notiktu? Vai tad cilvēks pēc savas dabas ir tāds, kurš gatavs tur savu dzīvi atdot? Nu, nē.
Kaut kādā brīdī jā, bet normālos apstākļos mēs gribam viegli dzīvot. Mēs gribam ņemt labāk nekā dot, mēs gribam vieglāk, mēs gribam ērtāk, jebkurš no mums. Ja? Nu, un kāpēc, lai pēkšņi kaut kādu cilvēku simts vai kurus mēs tur grasāmies vēlēt vai vairāk, cik nu viņi tur kandidē, kāpēc, lai viņi pēkšņi, mēs domātu, o, te altruisti savākušies, ja? Ļoti katrs grib atdot savu dzīvību, ja? Rindā stāv, lai atdot savu dzīvību. Nu tā taču nav, pēc loģikas. Ja? Pēc cilvēciskās ikdienas loģikas tā nav. Skaidrs, tur būs kaut kāds labums. Nu, tad būsim godīgi, tad izsvērsim tos labumus. Tad mēģināsim saprast, kur būs viņa labums, kur būs manējais. Varbūt varam atrast kompromisu. Ja? Bet ir kaut kādi principi, kurus mums ir jāpieprasa, kuriem mums jāseko līdzi. Bet pirmām kārtām jāiemieso pašiem. Ja neiemiesosim paši, mēs jau arī nesekosim līdzi. Mums būs vienalga tur vai šeit. Tas jau ir, piedošana, tas ir tikai spogulis. Tā ir tikai esence, tas ir tikai ekstrakts no tā, kas ir, kādi esam mēs paši. Nu, gribam mēs to vai negribam. Un kamēr nemainīsimies mēs paši, kamēr mūsu tikumi, mūsu būtība nemainīsies, nu nemainīsies arī to cilvēku būtība, jo viņi jau tikai pārstāv mūsu. Viņi jau nav atšķirīgi. Tas tāpat, kā es stāstu iesvētas mācībā cilvēkiem par baznīcu. Nāk iesvētas mācībā cilvēki. Nav kristīti, nav iesvētīti, vienkārši cilvēki. Un es viņiem stāstu daudz visādas lietas, citas starpā par baznīcu. Un vai tad nav tā, ka cilvēkiem, kuri nav baznīcas locekļi vēl, vai tad viņiem nav kaut kāda stereotipi par baznīcu, vai tad viņiem... Nelieks, ka baznīcā tur droši vien ir šādi cilvēki un tādi, un viņiem vajadzētu būt tādiem un šitādiem. Nu, viņiem taču ir visādas fantāzijas par to, kā visādi baznīcā būtu jābūt. Un tad es viņam saku tā, ziniet, draugi, pienāks jūsu iesvētība diena. Un jūs kļūsit par daļu no baznīcas. Jūs būsit baznīca. Vai ar jūsu pievienošanos baznīca būs kļūs labāka? Vai pēkšņi būs mainījusies? Jūs taču esat tādi, kādi jūs esat. Līdz ar to arī baznīca būs tāda, kāda viņi ir, jo jūs esat tādi, kādi jūs esat. Tas ir tieši tas pats arī ar šajā plāksnē. Mūsu politika ir tāda, kāda mēs esam. Jo piedošana, politikā ir cilvēki, kas ir cilvēki. Kad esam mēs paši? Tāda ir arī tur. Nav jau robežu. Nav jau kaut kādu robežu. Vienkārši ir Latvijas iedzīvotāji. Vieni dar to, vieni dar šito, vieni sēž tur, vieni sēž tur, vieni dar tā, vieni dar šitā. Nav jau viņi kaut kā pēkšņi no citurienes atvesti. Nu, tie paši jau ir. Mums pašiem jau jāmainās, lai mainītos arī visas pārējās lietas. Nu, tāda parunāšanās no manas puses šobrīd. Tāda parunāšanās tāda. Tad abstrakta parunāšanās. Nu, tā aug jaunā paaudze. Ja? Nākamie politiķi. Pravieši nākamie. Jā, nē, nu kā, nu atgādināšu to, ka luteriskās baznīcas izpratnē mācītājs ir kristietis, tāds pats kā jūs visi, tikai ar specifisku kalpošanu. Tāds pats kristietis kā visi citi, tikai ar specifisku aicinājumu. Vairāk iedziļināties, profesionāli iedziļināties un atgādināt pārējiem to, ko it kā mēs visi zinām. Un attiecīgi, ja es sacīju, ka jebkurš kristiets iemieso trejādo kalpošanu, tad arī mācītājs attiecīgi iemieso šo trejādo kalpošanu. Tikai viņš to dara, jā, intensīvāk, es jā, sacītu profesionālāk. Tas ir viņa pamat nodarbe, ja? Tā būtu viņa pamat nodarbe. Tajā skaitā
redzēt, just, sacīt, aicināt, mudināt un tā tālāk. Tā tālāk. Jā, arī mācītājs, jā, normālos apstākļos viņam ir jāiemieso visa šīs trīs kalpošanas. Viņam ir jābūt vadītājam, viņam ir jābūt samierinātājam, izlīgumnesējam, priestim, respektīvi, un viņam jābūt ir pravietim, jā. Viņam ir arī jābūt cilvēkam, kura sirdsapziņa ir pietiekami jūtīga, kura saturs, kurā ir šis iekšā šis Dieva saturs, lai viņš spētu just atšķirību starp šiem dažādiem saturiem, tur, kur viņš atrodas. Un viņam vajadzētu spēt uz to norādīt. Ja? Bet atkal, nu mācītāji ir tikai cilvēki, tādi paši, kā jūs visi šeit sēžat, jebkuru varētu no jums ielikt par mācītāju. Ja? Nu, reāli, nu, iedomāties, mēs būtu pēkšņi nonākt uz vientuļas salas, nevien citi cilvēki, tikai mēs, un vienu dienu es nomirstu. Nu, gadās. Ja jūs gribētu uzturēt savu ticību vēl kaut kā pie dzīvības, ja jūs gribētu kaut kā vēl turpināt savu garīgo dzīvi tādā veidā kā līdz šim, tad jums nebūtu variantu. Jums būtu jāskatās vienam uz otru un jādomā, kurš varētu būt par mācītāju. Ja? Kurš no mums varētu būt par mācītāju? Ja? Un kādu jau jūs izvēlētu, jo nebūtu jau variantu. Ja? Kāds ar kaut kādām kvalitātēm un spējām vistuvāk tam ideālam, kādu jūs varētu iedomāties, to vistuvāko kandidātu jūs arī paņemt. Vienkārši cilvēks. Ko es varu zināt, ko viņi tur? Nē, nu kā, nu atkal man jāsaka tā. Nu, es domāju, ka bija varbūt viena daļa varbūt bija tādi cilvēki, kuri tad runājam par tiem, kuri stājās partijā, būdami mācītāji. Es domāju, tur bija divējādi cilvēki. Tur varēja būt divējādi cilvēki. Es nezinu viņus, bet tur varēja būt, manuprāt, divējādi cilvēki. Tur varēja būt tādi cilvēki, kuri saprata, ka, ja viņi neiestāsies partijā, tad viņu darbam tiks nodarīts daudz būtiskāks kaitējums varbūt visai kopienai, par kuru viņi jutās atbildīgi, daudz lielāks būs šis kaitējums, nekā viņa paša labais vārds, kas varbūt tādējādi tiks kaut kā notraipīts. Es domāju, ka tur varētu būt arī tādas izjūtas kādos, ka es labāk riskēšu ar savu labo vārdu, es labāk riskēšu, lai varbūt par mani slikti domā, bet es tādā veidā pasargāšu tos cilvēkus, par kuriem es esmu atbildīgs. Varēja būt tā. Bet pavisam noteikti tur bija arī citādāk. Tur varēja būt tā, ka tagad cilvēks, mācītājs, tiek konfrontēts ar realitāti, kur uz viņu tiek izdarīts spiediens. Un skaidrs atkal, cilvēks ir tikai cilvēks, viņš nobīstās. Un viņš saprot, ja es neiestāšos, man būs slikti un man nodarīs pāri. Un es varbūt pat neticu un negribu, un man tas liekas stulbi un visādi citādi, bet mēģinot sevi pasargāt, ja, mēģinot sev kaut kādu labumu gūt vai vēl kaut kā, es esmu gatavs šo kompromisu veikt. Ja? Un savu ādu glābjot, es esmu pat gatavs, ka varbūt mani negatīvi vērtē. Ja? Es esmu gatavs glābt savu fizisko ādu un štruns pa manu labo slavu. Ja? Es domāju, varēja būt arī tādi. Ja? Varēja būt dažādi. Nu, tādi mēs esam. Tādi mēs esam. Un to, kā mēs rīkotos kādā situācijā, to mēs uzzināsim tikai tad, kad būsim nonākuši tajā situācijā. Ja? Līdz ar to es
Nu, Pēteris ir labākais piemērs, ja? Kurš sita pie krūts un teica, visi tevi atstās, es vienīgais palikšu pie tevis. Ja? Skat, trīs reizes paspēja pateikt, ka nepazīst. Ja? Tā kā būsim bez ilūzijām. Un būsim pateicīgi, ka mēs netiekam nostādīti tādu dilemmu priekšā. Ja? Mēs varam būt tikai pateicīgi par laiku, tādā nozīmē, kurā mēs dzīvojam šodien. Ja? O, nu labi, draugi, paldies! Ir jau pāri pus deviņiem. Ceru, ka praviešus esam atraduši. Lai jums labi klājās.